kad būs. Un ceturtajā celiņā Kristīna Šteins, kur ir uzstādījis jau divus Latvijas rekordus 100 un 200 metros peldējumā uz muguras. Un starts. Un Šteins sākumā varbūt bišķiņ atpalikt, bet nu viņi ir līderi. Mēs varēsim redzēt. Un laikam mums ir Latvijas rekords. Jā. Jā. 29.93 ir Kristīna Šteins uzstādīja Latvijas jau trešo